Prezentējot lielākās nodokļu izmaiņas, tās tiek iedalītas trīs kategorijās. Pirmkārt par minimālo algu, nākamajā gadā tā pieaugs līdz 740 eiro, 26. Gadā līdz 780, 27. Gadā līdz 820 eiro, bet 2028. Gadā tā jāsasniedz 860 eiro. Otrakārt, ar reformu plānots atbrīvoties no pašreiz pastāvošās sarežģītās sistēmas ar diferencēto neapliekamo minimumu. Turpmāk tas būs fiksēts, un no nākamā gada būs 510 eiro, no 26. Gada 550 eiro, bet no 2027. Gada 570 eiro. Līdz šim atcerieties, tātad diferencētais neapliekamais minimums bija ļoti sarežģīta konstrukcija, kas beidzās pie 1800 eiro, viņa sākās ar 500 eiro, un tad palika arvien mazāk. Pieaugs arī pensionāru neapliekamais minimums, kas no nākamā gada būs 650 eiro. Trešā lielā izmaiņa, kas saistās konkrēti ar darba spēka nodokļiem, iedzīvotāju ienākuma nodokļa likmes. Šo nodokli plānots paaugstināt. Turpmāk būs tikai divas ienākuma nodokļa likmes. Ar ienākumiem līdz 8775 eiro mēnesī uz papīra 25,5%, bet lielāku algu saņēmējiem 33%. Mēs ar šo jauno piedāvājumu izlīdzinamies praktiski visās darba algu grupās un kļūstam konkurētspējīgi. Citur labāk, citur varbūt mazliet sliktāk, bet mēs neesam tā, kā mēs bijām, kad mēs sākām šo darbu, kur mēs uzskatām, varējām redzēt to, ka Latvijā darbspēka nodokļu sloks ir augstākais Baltijas valstīs. Par to diskusija nebija nevienam, tā bija vienprātība, un ar šo reformu tas ir novērsts. Faktiski iedzīvotāji varēs šobrīd aprēķināt nodokļus, kas viņiem ir jāsmaksā vai kas viņiem iespējams tiks atmaksāt no valsts, manuprāt, arī ļoti būtisks sasniegums. Reformu nepieciešams kaut kā kompensēt. Valdība plāno izmantot vairākus rīkus. Viens no tiem, kas jau izpelnījies daudzu ekspertu kritiku, ir uz laiku pārnest 1% punktu no fondētās pensiju schēmas otrā līmeņa uz pensiju pirmo līmeni. Īsumā tas nozīmē aizņemties naudu no nākotnes pensijām, lai finansētu izdevumus tagad. Valdība gan taisnojas, ka tas pozitīvi ietekmēs personas nākotnes pensijas apjomu, jo pirmā līmeņa pensijas kapitāls katru gadu tiek indeksēts. Iedzīvotāji nekā no tā nezaudē, tātad otrā līmeņa pensijas atskaitījumi tātad tiek pārlikt pirmajā līmenī un tātad saglabā pensijas apjomu un vismaz pēc esošiem datiem tiek indeksēta labāk nekā otrais pensiju līmenis. Papildus tam vēl citi kompensējošie mehānismi. Piemēram, pieaugs akcīzes nodoklis degvielai, alkoholiskajiem dzērieniem, tabakas izstrādājumiem, kā arī saldinātajiem bezalkoholiskajiem dzērieniem. Vēl plānots pārskatīt izložu un azartspēļu nodokļa likmes, kā arī transportlīdzekļu eksploatācijas un dabas resursa nodokļa likmes. Krišs Kairis, Ingus Graudiņš, Latvijas televīzija.